Yo, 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 very cool people, jaunais albums, Cruising in the Trolley. Šis ir mūsu otrais albums, kurā ir iekļauts 8 jaunas instrumentālas kompozīcijas. Fantastiskais Kaspars Grigalis šajā trolejbusā gādā par to, lai Very Cool People Beat motoriņš turpina darboties. Zemo frekvenču pavēlnieks Valters Sprūč albumā līmē kopā ansambli skanējumu ar savām dobjajām basas skaņām, liekot kūlējam trolejbusam pareizi izņemt visus līkumus. Stilīgais Māris Vitkus spēlē ērģeles, Fender Rhodes un visu citu šajā albumā dzirdamos taustiņu instrumentus, vienmēr liekot šī transporta līdzekļa akumulātoram būt uzlādātam. Lieliskais Elvis Gravcovs ar saviem 5 pirkstiem uz 6 stīgām spridzina giču. Atraujot vaļā šī trolejbusa logus un durvis. Seksīgais Toms Rudzinskis, kā spošs spoilers šim trolejbusam, norauj jumtu ar savām fantastiskajām un izkoptajām frāzēm. Šajā albumā atšķirībā no iepriekšējā uz vairākām kompozīcijām esam pieaicinājuši arī plūšamo sekciju, kuras sastāvā ir talantīgi un pieredzējuši mūziķi. Oskars Ozoliņš – trompete. Nauris Strešs – trombons. Māris Jakabsons – tenors saksofons. Plūšamās sekcijas aranžijas tika uzticētas grupas draugam Ritvaram Garozam. Albumu ieraksta inženieris Gatis Zaķis. Miksēju masterēja Jānis Kalve. Jaunā albuma dizaina veidoja Dārta Hofmana. Albumu atbalsta Latvijas dzelzceļš, Like I Said Agency, Informē, žurnāls FHM, Draugiem LV, EasyGet LV, TV24, žurnāls IR un Radio 101. Very Cool People, jaunais albums, Cruising in the Trolley.